nākamā pietura – dienvidu robeža. Nākamā pietura – centrāla kapi. Nākamā pietura – Klaipēdas iela. Nākamā pietura – Ventas iela. Nākamā pietura –
Palangas iela. Nākamā pietura – Robežu iela. Nākamā pietura – Jūrmalas iela. Nākamā pietura – Salmu tirgus. Nākamā pietura – Pēter tirgus.
nākamā pietura – Līva. Nākamā pietura – Rīgas iela. Nākamā pietura – Raiņa iela.
Nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – Flotes iela. Nākamā pietura – Krūmu iela. Nākamā pietura – Zaru iela. Nākamā pietura – Lapu iela.
nākamā pietura – Piltenes iela. Nākamā pietura – Šķēdes iela. Nākamā pietura – 15. Vidusskola. Nākamā pietura – Oskara Kalpaka tilts. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!